Re, viss ēters ir te! Pirmā sniega un sala nedēļa brīvprātīgajiem, kas kopš oktobra sākuma sagaida Ukraiņus pie Latvijas un Krievijas robežpunkta Grebņeva, nav bijusi vienkārša. Aizvien grūtāk kļuvis nodrošināt siltu pajumti, siltu ēdienu un dzērienus. Ziemīgie laikapstākļi ietekmējuši arī Ukraiņu veselības stāvokli, aizvien biežāk robežu šķērsojošie lūdz medikamentus. Biedrības kopā ar Ludzas novada pašvaldību vērsušās zemessardzē lūdzot apsildāmo telti. Stāsta Dinija Jemeļjanova. Brīvprātīgo izveidotais palīdzības punkts pie robežpunkta Grebņeva pusotra mēneša laikā krietni paplašinājies. Tagad te ir divi, nevis viens treileris. Jaunajā ir arī pāris guļvietas, taču vietas nav daudz. Laika ritējums gan nav nācis par labu cita iemesla dēļ. Pienākot ziemai, telts kļūst aizvien nepiemērotāka pajumta, lai sasildītos. Pat ūdens mums ārā sals ciet, tas nozīmē, ka tēja un kafija. Vai zupas vārīšana arī ir apgrūtināta. Tad šo te telpu, kuru mēs varam atvēlēt kādam cilvēkam, mēs tajā vietā ieliekam šo te ūdeni, lai viņš stāv siltumā, un līdz ar to kaut kur mēs arī zaudējam šo te palīdzības iespēju. Ja kājas ir slapjas, brīvprātīgie piedāvā sausus apūs un siltas zeķes. Uzsilda tēju ar dzērvinēm vai medu, kas atvests no Rīgas vai ziedojuši vietējie. Smagākajos gadījumos tiek saukta neatliekamā medicīniskā palīdzība. Inga lēš, ka iepriekšējā viņas maiņā uz Grebņevu ātri devušies 4 reizes. Ir bijis gadījums arī ar bērniņu, kam bija 40 un pāri temperatūra. Un, protams, no savas puses, diemžēl, mums nav izglītības. Un, kā mēs arī sakam, ka šeit vajadzētu dežurēt 24/7 mācītājiem, ārstam un psihologam, bet... Diemžēl mūsu resursi ir tādi, kādi viņi ir. Robežu šķērsojošo Ukraiņu nav tik daudz, kā bija oktobra sākumā. Ieceļojošie arī stāsta, ka Krievijas pusē rindu nav. Kādreiz tās bija pat dienas, kad vajadzēja stāvēt pie robežas. Tagad tas ir stundas. Cilvēki jāiet, ka vairāk mierīgāki, lai gan arī saka, ka divas dienas nav ēduši. Brīvprātīgās novērojušas, ka ja pēc Ukraiņiem ieradies lielais autobus, no pirmā līdz pēdējā pasažiera sagaidīšanai var aizritēt vidēji 15 stundas. Ksenija ar tēvu no Hersonas apgabala ceļu uz Eiropu caur Krieviju uzsāka kopā ar vēl diviem ceļabiedriem. Tos divus nepalaida. Nezinu, kāpēc. Nepatika viņiem viņi un nepalaida. Mēs ar tēvu esam ceļā jau divas diennaktas. Nezinu, cik ilgi vēl šeit būsim. Bet gaidīsim visus, jo visi gribam izbraukt. Izdzīvot okupētajās teritorijās aizvien grūtāk kļūst nevien tikai kara darbības dēļ, bet arī tāpēc, ka dārgākas un grūtāk pieejamākas kļuvušas ikdienas preces un medikamenti. Ja elektrību un siltuma apgādi cietušajās teritorijās neatjaunos, Ukraiņu plūsma pieaugs. Tā prognozē Danils, kas kopš vasaras kā brīvprātīgais palīdz nogādāt Krievijas robežu šķērsojošos Ukraiņus līdz Varšavai. Daļai Ukraiņu galamērķis nemaz nav Eiropa. Viņi no Mariupoles vai citām pilsētām brauc caur Krieviju uz Kīvu vai citām pilsētām, kur plus mīnus ir mierīgi. Un tur tiek gaidīta mūsu uzvara. Danils ir ukrainis, kas pirms kara Varšavā studēja un strādāja. Kara sākumā viņš vēlējās doties atpakaļ uz dzimteni, lai karotu, bet to nedarīja tikai ģimenes pierunāts. Tagad viņa trīsistabu dzīvoklī dzīvo pēkļu ģimenes, bet pats nemetīgi atrodas ceļā. Bet viņš noskaņojies optimistiski. Sliktāk vairs nebūs. Dinija Jemeļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.